svētku sajūta un gaišas domas virmos Aukas pagasta Lones tautas namā, kur notiek konkursa vedējas 2011. Balvošanas pasākums. Lauku partnerības Sēlija jau sasto reizi sveic gada aktīvākos lauku cilvēkus, kuri nesautīgi un no tīras sirds darbojas vides un līdz cilvēku dzīves uzlabošanā. Nevienmēr pašvaldības var atbalstīt materiāli šos cilvēkus. Tāpēc mums 2006. Gadā valdes sēdē radās doma, ka labi būtu rīkot radošo konkursu, kur aicinātu cilvēkus, lauku cilvēkus, būt redzīgākiem, acīgākiem, saskatīt tos pozitīvi trakos, kas dara nedaudz vairāk nekā no viņiem prasa. Un tā radās konkurss vedējs ar ļoti īpatnēju nosaukumu. Tas pats līderis tikai latviskā skanējumā. Konkursa uzvarētāji noskaidro, vērtējot iedzīvotāju iesniegtos darbus, kuros viņi apraksta kādu sev pazīstamu lauku cilvēku un viņa nopelnus. Šogad laureātu ir daudz, 17 rakstītāji cildinājuši 19 aktīvus un gaišus cilvēkus, kuri pelnījuši nest vedēja vārdu. Starp viņiem ir aktīva rokdarbniece no Zasas pagasta – Milda Briede. Darbīgās māsas Anta Rubiķe un Pārsla Baltmane, kuras citus priecē ar rokdarbiem un puķēm, kā arī Velta Lāce no Saukas pagasta, kura ir vedēja jau otro reizi. Par izturību godināts Jānis Skrējāns no Gārsenes, kurš 1941. Gadā kopā ar vecākiem un trim māsām tika izvests uz Sibīriju, zaudēja vecākus un tomēr atgriezās dzimtenē, ar ticību labajam un spēku dzīvot, lai gan mājās neviens negaidīja. Vedēja titulu ieguva arī Rita un Juris Skrējāni, kuri stiprina latvisko dzīves ziņu savā gulbju sētā, un māte un meita Rudīte un Ieva Feldmenes, kuras aktīvi vada maspulkus viesītē. Šie ir tikai daži no laureātiem, par kuriem kāds labs cilvēks rakstīs savu stāstu, bet par konkursa uzvarētāju var kļūt tikai viens. Šogad tā ir Ieva Jātniece, kuras labos darbus pamanījušas divas rakstītājas – Inga Kliģe un Indra Zvirgstiņa. Un viņi patiesi ir par ko atbrīvot. Jo ne tikai veicot savus tiešos darba pienākumus novadā, bet arī vadot biedrību ūdenzīmes, viņi ir paveikusi neticami daudz. Ieva Jātniece nevien ar pilnu atdevi strādā Jēkabpils novada pašvaldībā par sabiedrisko attiecību speciālisti, bet arī aktīvi organizē dažādus pasākumus un realizē projektus, ar kuru palīdzību viņa ir iedvesusi dzīvību Rubenes pagasta Kaldabruņas skolā. Jēkabpils novada pašvaldības izpilddirektors Jānis Subatiņš par Ievu saka – Lauki ir tā vieta, kur dažkārt ienācēji ir grūti iedzīvoties, jo nereti uz viņu skatās ar aizdomām, nepieņem, izņemot gadījumus. Kad cilvēks nāk ar atvērtu sirdi, dara savu darāmo un negaida pateicības dāvanas un uzslavas. Jāpiebilst, ka pateicības dāvanas negaida neviens no 2011. Gada vedējiem, kuru nesautību uzsver viena no konkursa rakstītājām Anna Žindiga. Vedējs ir garīgi bagāts, morāli stiprs, gaišs cilvēks, kas ar savu sirds gudrību, zināšanām, neatlaidību, vēlmi palīdzēt citiem sekmē sava novada attīstību, palīdz cilvēkiem uzturēt ticību dzīvei un pašiem sev. Par nesautīgu palīdzību līdz cilvēkiem vedēji saņēma nevien dāsnas pateicības vārdus un ziedukliepjus, bet arī muzikālu sveicienu no jauniešu rokorķestra Kazanova. Sandra Paegļa, Kalna Jolanta Šidlovska, Vidusdaugavas televīzija.